Nāc, es tevi vedīšu mājās. Tramvajs kā piedzēries kuģis noauļo pārdesmit pēdējos metrus, pagriež sasi, lai braucēji krīt no krēsliem un pamostas. Atvēris durvis, ielaiž vagonos tumsu. Pēc lietus smird slapie bruģakmeņi, vēlīgi vārds var aptieka, slimnīca, trako māju un kapi. Veikalu skatlogos rūķi un perfekts virtuves iekārtas. Mēs tām paiesim garām. Visu nakti spuldzes blāvajā gaismā kā sēž pie kioska, alu dzer un vēlīniem pircējiem atņem naudu. Tu viņam iedos cigareti un viņš mums malciņu ielies. Mana ieliņa pēkšņi pārtrūkst milzīgas šosejas priekšā. Pēdējā brīdī mēs iesprūkam kāpņu telpā. Tur balti kaķi staigā pa sienām, uz grīdas kraukšķi tukšas ampulas. Koku zari attaisa logu un viegli skrubina notriepto stiklu. Visas istabas gluži tukšas, krāsaini stari uz griestiem un sienām mums rāda kino. Tur tumšā kļavā aiz loga izstaipās caurā miegā, tur pagalmos tīkst zāle. Mans vectēvs, izmeties baltā kreklā, sēž uz grīdas un mizo ābulēs. Stari satumst. Māja apstājas tumsas tuneļa vidū. Aizmiec. Tālāk tev jāiet vienam.